Re, viss ēters ir te! Pagaidām iecietības periods. Valstī pirmajā komandanta stundas naktī policija ielās pieķērusi 692 cilvēkus bez aizpildīta pašapliecinājuma. Likumsargi šajās situācijās lielākoties iztikuši ar pārrunām, izskaidrojot jaunās prasības. Administratīvā pārkāpuma lietuvedības sāktas tikai 228 gadījumos. Maisēdas kontrolē Rīgas naksnīgajās ielās sekoja kolēģis Ģirts Zvirbulis. Neskatoties uz rudenīgu lietaino laiku un valdības noteikto mājasēdi, Rīgas naksnīgajās ielās netrūka gājēji, ko policija pārbaudīt. Pašvaldības policija centra pārvalde. Lielākoties gan tie ir cilvēki, kas atgriežas mājās no darba. Viņiem ir sagatavots pašapliecinājums, tādēļ nekādu problēmu nerodas. Ir darba vieta, uz kuriem mājas beigas, datums ir, laiks ir. Jāpaldies, Mārtiņam. Visu labu, laimīgu ceļu. Satiekam arī pāris cilvēku, kuriem trūkst informācijas par mājasēdi. Piemēram, šis kungs, kurš steidzas uz staciju sagaidīt no Lietuvas atbraukušo draugu. Vai dokuments jums ir? Pēc 8:00 vakarā uz ielas nedrīkst atrasties. Kā? Man šķiet, tas tikai no 10:00. Nē, no 8:00. Tūlīt mēs jums palīdzēsim. Uzrakstīsim dokumentu. Kādu dokumentu? Apliecinājumu, kas ļaus jums atrasties uz ielas. Ā, paldies, es goda vārds nezināju. Arī pret cilvēciskām vājībām likumsargi cenšas būt saprotoši. Es strādāju šajā ēkā, man ir pašapliecinājums. Var uzpīpēt vienkārši? Nu, neviens jūs par to, protams, nesodīs. Varat? Tuvojoties pusnaktī, nejauši gājēji ielās kļūst mazāk, bet policijai vairāk darba ar bezpajumtniekiem, kas jānogādā uz patversmi. Veicot pārbaudes, pārsvarā cilvēkiem viss bija kārtībā. Bija visi informēti, kad jābūt tam pašapliecinājumam, jā, un pārsvarā cilvēki jau devās arī no darba vai uz darbu. Policija īpaši uzsver ierobežojumu paredz ne tikai nakts mājasēdi, bet būtiski skar arī dienas gaitas. Tādēļ tuvākajās nedēļās pastiprināta uzmanība tiks pievērsta gan jauniešu pulcēšanās vietām, gan ēstuvēm un dažādu pakalpojumu sniegšanas vietām. Ģirts Zvirbulis, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.